Sasvainojos, vai būtu iespējams, ka jūs nākamā skaņdarba laikā mēs kopistiski, kopīgi vienotos vienā skaistā? Nē, vecēši, tās lietas neies paklausies. Tu gribi nocirst to eglīti? Jā, gribu. Atceries, divas lietas. Attieksme un aksesuārs. Attieksme un aksesuārs, jā. Skaties. Kas ir, ko mazā gribi uzgriezt vienu reibi no šo kopā ar mani? Tāpat neko labāk tu šovakar karstāk neatradīsi. Saprat? Jā. Nu to tur tu varam mierīgi atstāt mājās. Nē, nu jā, es nemaz netiesies viņu vilkt. Protams, ka netiesies.